Bērni ir mūsu lepnums. Dažkārt liekas, ka viņi aug pa stundām, nevis dienām. Stiepjas garāki mūsu acu priekšā. Bet koki aug klusēdam. Viņi nedižojas. Iespējams, tā liepa jau ir saucama par dižliepu. Lai zinātu droši, vajag izmērīt. Un dižkoki ir jāciena un jāgodā, kā sirmgalvi. Par to, ko viņi 200 gadu laikā redzējuši, par visu to skābekli, ko saražojuši. Koki ir mūsu bagātība. Saskaitīsim, cik tieši bagāti esam. Uzdāvini dažas stundas laika saviem bērniem un savai Latvijai. Dodieties kopā dabā, izmēriet un atklājiet jaunus dižkokus. Savu dižkoku var reģistrēt mājaslapā vai arī sūtot vēstuli pa pastu. Vairāk informācijas meklē dižošanās LV100 LV. Mums ir ar ko dižoties. Aicina Dabas aizsardzības pārvalde, Kultūras ministrija, Latvijas televīzija, Latvijas radio un LSM LV.